Nāc uz instrumentālo ansambli 10. septembrī pusčetros zālē. Nāc uz kori Skali 18. septembrī pusčetros zālē. Nāc uz kori Skaliņi 18. septembrī bez 23. Tiekamies zālē. Pievienojies teātra studijā 10. septembrī pusčetros. Tiekamies semināra telpā. Vai tu interesē politika? Ja jā, tad pievienojies politika pulciņā 121. Telpā uz 4. 9. septembrī. Nāc debatē! Tiekamies 10. septembrī uz 4. 117. Kabinetā. Gribi iemācīties spēlēt šahu? Tad nāc uz mūsu pulciņu. Tiekamies 12. septembrī pusčetros 317. Telpā. Nāc uz vieglatlētikas pulciņu 18. septembrī pulkstens pusčetros Jelgavas sporta hallē. Nāc pievienojies volejbola pulciņam 19. septembrī pusčetros sporta hallē.